Sveicināti! Tas mums ir tapis jauns projekts, kas ir sadarbībā ar fizikas, geogrāfijas, ķīmijas un matemātikas. Un matemātika. Tieši tā! Matemātikas projektiem. Tieši tā, tāpēc mēs savā mājaslapā esam sagatavojuši, kā teikt, nelielu ekspedīciju. Hei! Tagad mēs atrodamies 23. Jo mēs būsim precīzi. Lai mēs tieši šo projektu pierādītu. Diemžēl parādījies sniegs. Taču... Tas gan varēja izjaukt mūsu ekspedīciju, taču mēs esam gatavi to turpināt. Turpināt arī un, šajā mazajā, un, kā teikt, teltī. Daugavna nemaz tik maza. Diviem cilvēkiem ideāli. Pieciem vēl labāk. Vēl labāk, jo siltāk, jo labāk. Oi. Un mēs ar šo telti lepojamies. Hei! Mēs esam gatavi šim izaicinājumam. Esam gatavi izaicināt likteni. 3. aprīlī, kad sniegs. Bet kāpēc 23. aprīlī vispār sniegs? Sniegs. Nē, Agapo, stāj zāri. Tātad mēs esam pamodušies. Mēs kāpsim tuitārā. No telts, kur ir pavadīta nakts. Te nu nāk arī mūsu Reinis. Viens no tiem, kas izdzīvoja. Jā, mēs te visi esam. Forši. Nāks arī pārējā drīz. Te parādījās arī Māris. Un re, kur ir Andris Zāboki. Tur mums iekšā ir. Guļošais Niks. Niks tur guļ. Un Andris vēl guļ. Jā. Kaut kāda skolotā aizbrauc ar krūtām mašīnām. Un te nu mēs esam. Te nu mēs esam, visi iet, visi apzinīgi iet uz skolu.